Es saprotu par tiem ieročiem. Ieročiem katram ir sava atbildība. Jautājums, kādiem mērķiem un ko tu ar viņu darīsi? Palīdzēt aizstāvēt mūsu valsts. Šis arī būs tas šķīstītājs, ka tu parādīsi, cik tu esi lojāls savai valstī. Aicinām medībās! Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treiliku. Šau garā! Es gribēju teikt, ka mēs šodien mūsu skatītājiem, klausītājiem, jo tas mums iet YouTube un visās straumēšanas vietnēs, ka mēs šodien nelielu interviju ar bijušu aizsardzības ministru un Saeimas deputātu Raimondu Bergmani. Tieši par to tēmu, ja aizvakar no rīta pamodos un skatījos Euroņus, tad noskaņojums bija šausmīgi bēdīgs. Šodien ir mazliet optimistiskāks skats uz dzīvi, jo cīnās pretī Ukraiņi. Un tādēļ ir jautājums, ko mēs arī esam saņēmuši no daudziem saviem klausītājiem, skatītājiem, ir no medniekiem. Ko reāli tagad mēs varam Latvijā darīt un ko mednieks var darīt? Un viens no galvenajiem jautājumiem bija, ja mums tagad ir pēkšņi sliktākajā gadījumā jāevakuējās, jābrauc prom, ko darīt ar ieročiem? Nu, tas ir vesela tēma, tādēļ mēs arī par šo jautājumiem gribam ar tevi parunāt mazliet un ieviest cilvēkiem skaidrību. To pēdējo pusi man bija grūti saprast, kur mēs brauksim prom, jo īstenībā nav jau kur braukt. Nav jau kur braukt, un to pierāda, tas jau ir tas galvenā atšķirība visā šajā, nu, diemžēl, ļoti traģiskajā stāstā, ka tie cilvēki cīnās, un tu nevari pakļaut tautu. Nevari pakļaut tautu, ja tauta nevēlās to, un viņi cīnīsies ar plikām rokām pret tankiem, un tā ir tā atšķirība, un šī diskusija, kas mums līdz šai nedēļai bijis ļoti daudz mūsu valstī attiecībā par rīcību krīzes situācijā, tad man tas tiešām liekas nesaprotami, kad mēs tur runājam, kurš kā dosies vai kā nē. Tieši tā kā Ukraiņa darīja, kur ir tuvākais mobilizācijas punkts, dodās uz turieni un iet cīnīties par savu valsti. Tas ir tik vienkārši īstenībā. Tas nav vienkārši saprotot to, ka tu redzi tie cilvēki bojā un arī tu var iet bojā. Bet tā, to pierāda, ka Ukraiņa šobrīd nav nekādas dažādu variantu, ir tikai viens. Ņemt un cīnīties par savu valsti. Un to viņš šobrīd pierāda un... Lai lūksimies tikai, lai viņiem viss izdodās un pietiek spēku, un ko mēs varam palīdzēt? Nu, mēs varam palīdzēt tik, cik mēs šajā brīdī varam, un to, ko es šobrīd esmu redzējis, ka vakar ir pieņemts lēmums palīdzēt ar ieročiem un dažādām citām lietām un munīciju un citiem resursiem. Ukrainas valstī, un tas ir ļoti, ļoti pareizi, un es šorīt arī no rīta redzu, ka mēs arī mēģinām, un tas, kas tiešām viņiem būtiski, ko es arī dzirdējis, esmu šajās dienās, kad šis degvielkrājums, un ko jau mēs arī no citu kāri pieredzi zinām, ka tas ir ļoti, ļoti būtisks, un tāpēc iespēja palīdzēt. Un, protams, dažāda veida palīdzības, kas droši vien būs vēlāk nepieciešams, kas jau bija notikušas, kā ievainoto uzņemšana pie mums, droši vien palīdzēt viņiem rehabilitēties šeit, droši vien bēgļu uzņemšana, gatavošanās bēgļu uzņemšanai un daudz cits tikai. Nu, vienīgais, kas man jau kuro reizi, man negribas to tik bieži atkārtot, bet laikam ir jāatkārto, un es ceru, ka varbūt šajā reizē izdosies to realizēt, ka mums valsts ir nepieciešams tāds koordinēts krīzes vadības un monitoringa centrs. Un tas ir tas, kas šobrīd ir ļoti, ļoti nepieciešams. Un redzot to iepriekšējo mūsu pieredzi, kas šobrīd vēl ar vienu turpinās ar pandēmiju, tas ir tas, kas, man liekas, trūks šī koordinācija un informācijas apkopošana. Un tā rezultāta arī reaģēšana uz tām situācijām. Un tas ir tas, ko... Piemēram, es ļoti labi redzēju, piemēram, kā darbojās šobrīd Ukraina. Viņi tam bija, es domāju, pietiekoši ilgstoši gatavojušies un arī droši vien ņēmuši vairāk to bēdīgo pieredzi.
līdz 14. un 15. gadā. Un līdz ar to precīzi ziņojums no rīta, kā strādā kritiskā infrastruktūra, kas mums notiek tur, kas mums notiek tur. Un tas jau arī šobrīd ir tas, ko mēlamies mēs uzbūt, drošu valsts aizsardzības sistēmu. Un, protams, ka tas ir arī viena no NATO šī brīža aktualitātēm, ka viņi runā par šo valsts noturību krīzes situācijā. Un tā ir tā palīdzība šādā gadījumā arī viņiem, lai šī valsts būtu rīcības spējīga tajā brīdī, ja gadījumā notiek kaut kas. Un tur jau ir izstrādāts šīs līnijas, un tas viss ļoti aktīvi sākās no ļoti vēsturiskā notikuma 2016. gadā, kur arī man bija lēmts piedalīties, un kad tika pieņemts šis lēmums izvietiet pie mums sabiedroto kaujas grupu. Un tur arī tika runāts tiešām par šo noturību valstu, un tāpēc arī NATO speciālisti brauc uz katru no NATO dalību valstīm un sadarbojās ar konkrētām institūcijām, kuras ir atbildīgas par šīm lietām. Un tas jau ir tas, ko mēs bieži dzirdam, redzam, bet tikai tad, kad varbūt krīze kaut kāda ir iestājusies, sākam aizdomāties. Bet saulēcīga sagatavošanās dot to milzīgo iespēju pārvarēt viņus daudz, daudz kvalitatīvāk un maz sāpīgāk. Un tas ir tas, ka tiešām kā darbojās, un tās tad septiņi pilāri ir uz šīm NATO izstrādātēm, un tā kā mēs veidojam savu visapgarošo valsts aizsardzību, un tas ir, protams, šis, ja mēs runājām par mūsu, šīm sistēmas izveidošanu, tad tie septiņi pilāri ir militāro spēju attīstība, sadarbība, sekmēšana starp privāto un publisko sektoru, tad ir civilā aizsardzība, tad ir tautsaimniecības tiešām noturība, psiholoģiskā aizsardzība, strateģiskā komunikācija, kas tiešām ir ļoti, ļoti svarīga, un sabiedrības izglītošana, un valsts aizsardzības mācības ieviešana skolā, un tas ir tas, ko laikam mēs šodien darām, sabiedrības izglītošana kopā ar jums. Un par to ir daudz jārunā tiešām, kā mēs spējam būt gatavi un darboties, un kā mēs varam ik viens iesaistīties. Un šīs koordinētās informācijas saplūšana vienā vietā un monitorings ir tas, kas ļoti, ļoti, ļoti palīdz tādās krīzes situācijās, un ka tev ir skaidrs algoritmus, kā tu rīkojies. Mēs nepavēlti zinām, man liekam, tāds varbūt nebūs labs piemērs šajā gadījumā, bet, piemēram, visu valsts, piemēram, tāda kā Japāna, no mazām dienām tiek mācīt, kā jārīkojās zemestrīces gadījumā. Un viņi pilnīgi no mazotnes zina, kas ko dara, kur ir labākā vieta, kur atrasties tajā brīdī, kas jādara, ko nedrīkst darīt. Un līdzīgi, es domāju, arī mums šeit Latvijā ir jāspēj būt sagatavotiem, ir šis izstrādāts civilās aizsardzības plāns. Šobrīd tikai viņu vajag ieviest un pilnveidot un atbilstoši tam arī sagatavot resursus un darboties. Jo šīs informācijas, kā es teicu, apkopošana un vadība ir tas pats galvenais, un šorīt arī no rīta lasot mūsu valstī tieši tā, ka daudzas pašvaldības jau ir gatavas un iesaistīties un ir mēģinājuši arī apkopot, kā un ko mēs varam. Un tāda šī informācijas nodošana tāda civilās aizsardzības atbildīgai, kas šajā gadījumā ir Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, iekšlietu ministrija. Mums šobrīd tiešām ir jādomā par to, un šī būtu tā īstā reize, kad mēs varētu, laikam, realizēt šādu centra darbību. Un šobrīd nevajag domāt uzreiz par kaut kādu māju būvniecību, bet ir pielāgot to sistēmu un pēc tam jau veidot viņu tādu, kādu varbūt viņi izskatās tepat kaimiņos Igaunijā. Igaunijā jau šāds centrs ir. Un Lietuvas secinājums pēc pandēmijas, ka viņi šādu centru tiks arī uzbūvēts un ievies no 2023. gada 1. janvāra. Es domāju, ka arī mēs to spēsim. Šā garām jaktei būt. Tā
es saprotu par tiem ieročiem. Ieročiem katram ir sava atbildība, un es domāju, tur ir ļoti precīzi, ko jūs pat labāk droši vien zināt, atbildība par ieročiem, kāda ir, un šajā gadījumā, jā. Nu, vienkārši, tāpēc, ka šobrīd mednieku veikali ziņo, ka munīcija ir izpirkta. Nu, jautājums, nu, ja tu viņu pērci to munīciju, tad jautājums, kādiem mērķiem un ko tu ar viņu darīsi? Nē, nu, zini kā. Dušiņ, nu, maradierismus un vēl galvās. Šajā gadījumā droši vien to mērķi mēs nevarēsim neviens noskaidrot. Nē, šajā gadījumā, kā mednieku var iegādāties munīciju medībām. Un daudzām savādā, nu, droši vien arī šajā brīdī daudz cilvēki droši vien arī kaut kā savādāk skatās uz to, kad viņiem ir ierocis, jā, un tā. Un tāpēc šajā gadījumā es domāju, ka ļoti labi, ka mēs vēl aizsardzības ministrijas laikā, kad es vēl biju ministra amatā, mēs noslēdzām šo sādarbības memorandu, kura ietvaros tad arī ir tas aprakstīts tās, kā mēs viens otru varam papildināt, palīdzēt. Tā skaitā, nu, cik es zinu, tad tas turpinās, notiek šīs apmācības, šī sadarbība starp medību kolektīviem un militārām vienībām, tā skaitā arī zemesardzes, kas ir tiešām tās, kas ir viszinošākās, jo viņas ir kā uz vietām, tātad, nu, tuvāk šajos reģionos. Un tā rezultātā šī sadarbība notiek, es domāju, es vismaz esmu dzirdējis, ka notiek arī daži mednieku apmācības un sadarbību, kā rīkoties konkrētās krīzes situācijas un kā palīdzēt aizstāvēt mūsu valsti. Es šodien klausījos Latvijas radio viens pa ceļam uz Šautu mežības, kur mēs esam, un bija stāsts par to, ka iestājoties zemes sardzē, cilvēkiem ir patiesībā dots tāds leģitīms status to savu valsti aizstāvēt. Nu, tad skaties kādiem līdzekļiem, jo viņi piedāvā dažādas apmācības, medicīnu, pirmā palīdzība, sakari, kursi, kur var, piemēram, smago tehniku vadīt, kaut kādus iemācīties, nezinu, traktorus, smagās mašīnas. Nu, tas bišķiņ vairāk izskaidro to, jo liekas, nu kā, nu zemes sardzē tagad būs mācības, tev ir pa smežu jāskraida, bet izrādās, nu, man pašreiz tā atklāsme bija, ka tā ideja iestāties zemes sardzē ir daudz plašāk, nekā daudz cilvēku patiesībā saprot. Jā, to mums vajadzētu parunāt. Bet es saprotu, memorands, vai teiksim, bez iestāšanās zemes sardzē, iedarbinot memorandu, mēs varam izmantot, aizstāvēt savu valsti kaut kā savādāk? Nē? Jūs nevis varat, bet tas ir pienākums, un tas ir šis. Nē, tas, nu ņemt savu ieroci un aizstāvēt, es tā domāju. Es biju domājis, teiksim, man ir ierocis, es ņemu un aizstāvu valsti. Bet tad man jāstājās struktūrās kaut kur iekšā. Nu, zemes sardzē jāpiesakās. Nu, tas mēs šobrīd jau runājam par dažādiem scenārijiem, nu, bet, protams, ka tas būtu tas labākais, ja būtu šī sadarbība, būtu zināms, un tas jau arī notiks, tad, ja nu nedod Dievs mūsu valstī būs karš, tad katram būs saprotams, kur viņš dodās un kur ir viņa vieta aizstāvības laikā. Nē. Un, nu, kā es arī teicu, nu, mobilizācijas likums, tas ir pilnīgi skaidrs, kur katrs dodās un ko viņš tur dara. Un, protams, jau, nu, tas, kā jūs teicāt, tas, ka varbūt, nu, situācijas dažādas, un pēc tam tas var izvērsties kā partizāna karš, ja, nu, tad arī tādā ziņā, ja, tātad, kā mēs spējam pretoties konkrētam jau variantam. Un par to jau ir, tas ir, kas būtu tas labākais, ka mums būtu šādas apmācības, sadarbība un kā mēs varam izmantot to potenciālu zināšanas, tas, kas medniekiem ir neapšaubām priekšrocība, cik viņi labi pārzien savu teritoriju, cik viņi ir organizēti un ātri var norēģēt uz kaut kādām krīzes situācijām. To mēs zinām, kaut vai nu, to pašu pieredze, kad nu, kaut kas notiek ar mežu dzīvnieku uz ceļa, un tad ir diezgan liels varbūt avārija, ja? Cik ātri tas tiek veikts, kaut kur sazinoties un ātri tiek iedarbināts un rēģēšanas spēja. Tā jau ir tā milzīgākā priekšrocība šiem medību kolektīviem, kuri ir tiešām ļoti tādi, man liekas, nu, ļoti ātri rēģējas spējīgi un palīdzīgi. Un viņiem tiešām es pats te otro reizi mūžā piedaloties medībās, kā dzinējam, sen nebiju bijis, 20 gadu atpakaļ bija pirmā reize un šogad bija otrā reize. Tad es redzēju to sadarbību un cik ir attīstījusies šie sakaru sistēmas jau pašiem medniekiem.
jau šobrīd, un viss tas, kā viņi pārzina teritoriju, un zina katru strautu un katru grāvī. Un tas, man liekas, arī bija tas, kas var dot milzīgu pienesumu tajā brīdī, ja nedodies, kā es teicu, ka mums ir kaut kāda tāda krīze. Nu ko, lādē iekšā! Tev bija personīgs jautājums, Oskar. Man arī jūs viņu uzdevi. Tu jau viņu uzdevi? Es par to memorandu tam... vairāk vai mazāk. Mēs pirms tam runājām arī ar Oskaru par to, ka tagad, kā teica, soc tīklos parādās tie cilvēki, kas ir tā kā... A, tu par šito jautājumu domāji. To jautājumu. Jā, to jautājumu. Nē, nē. Nē, mēs ar citu... Jā, kā rīkoties? Drīzāk jautājums ir, kā rīkoties un kā rēģēt uz tiem, jo šajās dienās sociālajos tīklos ļoti labi izfiltrējās starp medniekiem esoši prokrieviski mednieki, tā es nezinu, vai personāži. Subjekti, ja tā varētu teikt, jo mēs saprotam, ka starp medniekiem ļoti daudz, kas atbalsta Krievi, kā izrādās. Nu, teiksim, ar saviem izteikumiem sociālajos tīklos, teiksim, Facebookā, viņi tur uzliek Krievijas karodziņu sev virsū par atbalstu Krievijai, nevis Ukrainai, ja? Un tas rada zināmu uztraukumu, ja, arī mums mednieku sabiedrībā. Ko mums tagad darīt, bez mazvai, ja? Nu, jā, nu, šis laiks ir tas laiks, kā es teicu, un šis arī būs tas šķīstītāv, kad tu parādīsi, cik tu esi lojāls savai valstī. Un šeit jau tās maskas ir kritušas visiem šobrīd, un es domāju, skaidrs, ka cilvēki droši vien dienesti un daudz lietas strādā un droši vien ir piefiksējuši kaut kāds, ko jūs minēju, to informāciju, un, protams, arī jums, kā mēdniekiem, es domāju, šajā gadījumā tad ir jāspēj saprast, apzināt, droši vien informēt un rēķināties ar to. Un tas ir šobrīd, tas, domāju, tādā memoranda ietvaros, jūs to varat droši vien pārunāt ar atbilstošiem dienestiem un arī, nu, sazinoties droši vien arī ar citām institūcijām visu to izvērtēt un apzināt un saprast, kāda ir tā situācija. Bet, kā es teicu, tas tiešām ir ļoti... Šis brīdis ir tas brīdis, kad tev vairs nav nekādas laipošanas. Tev vai no tā, un, diemžēl, tāda ir tā situācija izveidojusies, ka daudz cilvēki vai no arī šajā informatīvajā karā, kas tiešām šobrīd notiek, un tas ir tas, ko es arī esmu daudzkārt šajā dienā teicis, ka cilvēki, nu, es nezinu, viņiem... jāizvērtē, kurš ir paties kaut kāda informācija, kura nav paties, un arī jūs uzdotais jautājums arī ir jāsaprot, ka tā varētu būt arī kaut kāda cita, kaut kāda informācijas iepludināšana, lai radītu arī šeit varbūt kaut kādas situācija tāda. Tā kā tas viss ir tošām jāizvērtē caur tādu savādāku prizmu, droši vien atbilstošie dienesti par to jau domā un rīkojās. Un šajā gadījumā, nu jā, tas ir tas, par ko šajā brīdī jūs pareizi uzdevāt jautājumu. Un, nu, būs jādomā un arī mednieku kolektīviem un medību biedrībām. Droši vien būs, es nezinu, kā jums savienībā vai biedrībās, vai kā ir kaut kādas, nezinu, savi noteikumi. Un droši vien tad ir jāapzinās to, kā tad jūs turpiniet vai kā no aicināt skaidrot vai varbūt kaut kādā veidā risinot šo jautājumu arī tādās sarunās un tiešos jautājumus. Piemēram, mums valstī ir skaidri, zinām, visi ieroči īpašnieki. Nu, ja notiek ļaunākais un šī datu bāze nonāk ienaidnieku rokās, tad sanāk, ka nu, vajag ātri tos ieroču īpašniekus tā kā var arī identificēt, izskaitļot un zinās, likvidēt. Kur atrodas ieroči? Kur ir tā, nu, ne garantija, bet tā sajūta mums ieroču īpašniekiem, ka tā informācija ir pietiekami droša. Es domāju, ka garantija nav un īstenībā ļoti tāds nozīmīgs jautājums par informācijas drošību un kiberdrošību kā tādu. Un šajā gadījumā tas tiešām ir ļoti, ļoti svarīgi, un tā ir tā
jāsaprot, ka šī brīža mūsdienu situācija ir tas, ka šī ievainojamība caur šādām tehnoloģijām ir pietiekoši liela. Ja mēs paši nerūpējamies par savas drošību, šīs gan informācijas, gan tehnoloģiju, un tas arī tas ir pie tās visaptvarošās valsts aizsardzības, ko es teicu, ka daudz uzņēmumu, kompānijas, arī cilvēki paši, neapzinoties lietojot mūsdienu tehnoloģijas, viņa ir nu, tā kā palīgi dažreiz sanāk dažādiem sliktiem cilvēkiem. Un šīs informācijas glabāšana un pieejamība ir tas būtiskākais un tas, ko es varu šajā gadījumā teikt, ka, nu, cik es arī, protams, nezinu, vai tas ir bijis, nu, tā ir, nu, patiesa ziņa, līdz ar to man ir grūti apgalvot, bet, nu, cik es parādījās, tad iespējams, ka tika arī uzbrukts Krievijas federācijas pusē, un arī viņiem, piemēram, visa informācija no aizsardzības ministrijas tīkla tika publiski nopludināta. Nu, un tas ir tas, par ko jūs jautājāt. Un šī gadījumā, piemēram, mums bija arī tādi gadījumi, kā runājot caur atklātību par to, ka mums jābūt visam pieejamam un visam atklātam, tad kādu laiku atpakaļ arī par mums tā kā karavīri ir amatpersonas un visu šo vajadzētu tā kā publicēt atklāt un tā. Un tad cilvēki tajā brīdī nebija aizdomājušies, ka var arī būt šādas situācijas, kādā mēs šobrīd dzīvojam un tādā veidā nopublicējot gandrīz vai cilvēkus, kas ļoti, ļoti atbildīgi par mūsu valsts drošību viņu datus, tātad mēs pakļaujam milzīgam riskam gan viņus, gan viņu ģimenes locekļus un visus pārējais, tāpēc tas jūsu jautājums tiešām ir ļoti būtisks. Es ceru, ka mums ir izdevies un mēs domājam par to, lai šāda situācija nebūtu un pie tā ir jāstrādā, bet tam droši vien ir jāatvēl pietiekoši lieli līdzekļi, kas šajā gadījumā droši vien būtu jādomā arī caur to prizmu, kā mēs uzturam šīs datu bāzes un tieši atvēlot vairāk resursus iekšlietu sistēmai, par ko šobrīd ir runājis arī valsts prezidents, ka iekšējā drošība ir mūsu šī gada prioritāte. Ja? Es ceru, ka tā arī rīkosies valdība un spēs rast šos līdzekļus un piešķirt tieši iekšlietu sistēmai, jo tas viss, par ko mēs šodien runājam, ir ļoti, ļoti cieši saistīts ar iekšlietu sistēmu, gan civilās aizsardzības atbildība, gan daudz citas lietas. Tā skaitā arī tas, ko jūs jautājāt, šīs informācijas sistēmas, kas tiek uzturētas iekšlietu sistēmā, ir ļoti, ļoti būtisks. Un kā jūs pareizi minējāt, tad no šie ieroču tas viss ir svarīgi. Un tāpēc domāt par ikdienas tādu, nezinu, tas ļoti arī laikam drusku aizgūts vārds, tādu kiberhigienu, jā, vai kā par to, kā mēs paši rūpējamies par sevi, tā jārūpējās arī par visu pārējo, gan tas, kas ir mūsu telefonos darbiekārtās, un cik mēs to visu spējām aizsargāt, jo nu, laikam, man liekas, vienmēr vajag starunā minēt tādu saprotams piemērus, un lai cilvēki apzinās, kā tas var kaut ko ietekmēt, tad es kļūstot par aizsardzības ministru, man bija ļoti sarežģīti manam 9-gadīgajam puikām iestāstīt, ka nevajag visu tas, kas notiek mūsu mājās, dzīvokli ielikt publiskajā apskatē. Un, nu, pamēģiniet to iestāstīt 9-gadīgam puikam, tas nav tāds viegls izaicinājums. Un, nu, jā, un tas ir tas, ko es varbūt tādā drusku tādā vieglākā formā paziņoju, bet tas tiešām ir ļoti būtiski, ko jūs teicāt par šo drošību, par šo sistēmu un informācijas aizsargāšanu. Tas ir ļoti būtiski, tas ir ļoti būtiski un par to ir jārūpējās. Un mēs arī dzirdējām šajās dienās, ka tiešām notiek šie uzbrukumi mūsu sistēmām un šis pandēmijas laiks, kad bija nu, kad mēs ļoti daudz kur pārgājām uz attālināto līdzīgi, kā šodien mēs runājam attālināti par to, ka tā ir iespēja, bet vienlaicīgi ir jādomā arī par to, kā mums to aizsargāt visu informāciju, jo caur šo iespēju mēs iespējams radām kādam citam atkal iespēju par sliktam cilvēkam izmantot to sautīgos un nelietīgos veidos.
Tāpēc vienmēr par to ir jādomā un jāsaprot. Un tas nav viegli, tas nav viegli, jo nu, tas ir līdzīgi kā varbūt apdrošināšana. Jā, ka mēs izšķiramies apdrošināt, tad jau varbūt mums kaut kas ir noticis. Domāt pirms un atveltīt tam līdzekļus, tas nav viegli. Ticiet man, es zinu, cik tas ir sarežģīti. Un līdzīgi ir ar šo visatvarošo valsts aizsardzības sistēmu. Tur ir jāiegulda milzu līdzekļi, un tas ir tā kā tādas mūsu valsts apdrošināšana pret kaut kādiem krīzes gadījumiem, un tajā brīdī, kad tev pretīm noliek droši vien citas nepieciešamības, kur cilvēkiem ir daudz vieglāk pieņemt. Un viņi saka, nu kāpēc mums nav tas, kas ir nu, ikdienā, mums ir ikdienas vajadzīgs, un tad runāt par to, kas varbūt mums varētu kādreiz notikt tikai. Un tam veltīt līdzekļus, nu tad tas ir tas sarežģītākais, man liekas. Nu ko, pārlādējam. Un tā, tas, ko es vēl varētu ieteikt, tad nu, skatīties plašāk uz tām visām lietām. Jo tieši tad šie jautājumi, ko uzdodat jūs, viņi jau ir daudz plašāk ir tie skatījums. Tas nav tikai par vienu konkrētu ieroču turētāju cilvēku vai kolektīvu, bet par visu šo sistēmu kā tādu. Un tiešām tāpēc, piemēram, tādas valsts aizsardzības mācības ieviešana mūsu skolās, tas būtu ļoti, ļoti nozīmīgi, jo arī es šobrīd vadot Latvijas šaušanas federāciju, un tur ir trīs arī tādas lielas sadaļas, kur viena ir šis sports, un tāds olimpiskais, kur viena ir šie lietišķā šaušana, kur ir dienesti cilvēki ar dienesti ieročiem un šauju un praktiskā šaušana. Un tāda ir mednieku sports, kurā ir darbojas arī mednieku. Un tas ir tas, ko es teicu, ka ikvienam cilvēkam, ja viņš nu, iemāca caur tādu, man liekas, šaušanu, iemāca atbildību, disciplīnu, tas viss, kas mums šobrīd ir tik nepieciešams. Un es jau saprotu, ka daudz cilvēku saka, nu, kam te mēs te, kam kādi, kur te nu mums 21. Gadā būs kāds, nu, kārši viss būs mierīgi un labi, nu, un tad mēs redzam tas, kas šobrīd notiek. Tāpēc tāda saulaicīga cilvēku informēšana, zināšana, iegūšana un kaut vai, kā es teicu, paturēšana rokā šī ieroča ir tas, kas cilvēkam liek aizdomāties, kas tas ir, kāds var būt ļaunums, bet tai pašā laikā, cik jābūt ir atbildīgam, cik mēs varam ar to darboties. Un tā. Tagad tas tādas lietas, kas tiešām ir ļoti, ļoti būtisks, un no tā nevajag baidīties. Un tāpēc es domāju, paldies jums par to šiem visiem jautājumiem. Un ja es spēju caur savu redzes punktu to tādā veidā paskaidrot, un kāds no tā varbūt sāk aizdomāties par to, par ko viņš varbūt nav aizdomājies ikdienā, paldies jums par to visu, un, jo šie jautājumi ir jāstāsta, jāmēģina un jāattīsta, jo savādāk būs ļoti sarežģīti mums nākotnē kaut kādā veidā izskaidrot cilvēkiem. Un tās situācijas, kā rīkoties krīzes situācijā, ja nav šo mācību, ja nav šo praktisko lietu, mēs jau varam, nu, es ceru, ka varbūt arī šajā brīdī sāks aizdomāties kaut vai par tādu lietu, kā šaušanas instruktora apmācība mūsu valstī notiek tikai teorētiski, bez praktiskās lietas. Un tu iegūsi šaušanas instruktora certifikātu. Es nevaru iedomāties, kā var nokārtot autovadītāja tiesības bez praktiskās braukšanas. Nu, un tā līdzīgi ir šeit. Tāpēc es domāju, nu, arī šajā ziņā ir jādomā, kā mēs rīkojamies, kāda ir šobrīd un kas būtu jāmaina, lai vienkārši mēs tam, tas rezultāts būtu tāds, kas kādu mēs ceram, bet bez tā mums būs ļoti, ļoti sarežģīti, un tāpēc šāda apmācība un zināšanas, es neviens jau nesaku, kad, un es ceru, ka dzīvē nebūs jāpielieto, bet tas, ka tev ir zināšanas, kā rīkoties tajā brīdī, kaut vai ar to pašu ieroci, nu, tas ir, man liekas, ļoti, ļoti būtiski. Tā ir, jā. Vēl pēdējais jautājums. Es saprotu, ka te situācija mainās ne pa dienām, bet pa stundām un ir grūti prognozēt, bet, piemēram, vakar kaut kādās sarunās tās konspirācija teorijas vienkārši fantastiskas. Viens saka, ka NATO
koncentrē spēks Polijā, ka mūs tāpat tās atdos un principā ar ko rēķināties? Nu, kāda ir reālā situācija? Nē, neko nevajag šādām konspirācijas telefonā. Tas ir tas, ko mēs sākām laikam. Tas informatīvais karš notiek. Tas informatīvais karš notiek, un tās ir psiholoģiskās, daļa no psiholoģiskās operācijas, kas ir izvērsta. Un tādā veidā mēģinot, un tas ir tas, ko mēs droši vien ar šo pārraidu arī varēsim palīdzēt cilvēkiem, vēst prāti, domājam, kā rīkojamies un analizējam šo situāciju. Un šajā gadījumā attiecībā par mums mēs esam NATO dalībvalsts, mēs esam aizsargāti un mēs paši, es ticu tam, ka mēs paši arī gatavi aizsargāt savu valsti. Un nevar domāt tā, ka tikai kāds mums nāks palīgā, un mēs nē, mums pašiem ir jātic tā, kā to dara Ukraina. Un arī mūsu sabiedrotie šobrīd ir ļoti cieti pateikuši to, ka viņi nedos ne centimetru no NATO teritorijas. Un arī tas, ka līdzīgi kā 14. Gadā, kad mūsu sabiedrotais strateģiskais partners negaidot NATO, kopējo lēmumu ir nosūtījis uz šajien jau papildus ļoti nozīmīgas karavīru vienības ar ļoti nozīmīgu tehniku. Tas vien jau liecina par to nodomu, tā kā ir, nu, tā kā ir teikts, tāda ir arī rīcība. Un šobrīd vajag domāt, bet nekādā gadījumā nevajag baidīties, jā. Mēs esam aizsargāti šajā gadījumā, un šeit ir šī kaujas grupa, kurā ir 10, pārstāv jau tā 10 NATO dalību valsts, un plus vēl mūsu sabiedrot strateģiskais partners Amerikas Savienotās valsts, un citas valstis ir, šeit nav šaubu par šo tiešām vienotību šajā gadījumā. Es, protams, neesmu šobrīd bijis un nevaru jums izstāstīt, kādas ir bijušas sarunas pie NATO galda, bet to arī apliecina mūsu aizsardzības ministrs Pabriks kungs šobrīd. Un tā ir arī man personīgā sajūta šobrīd, ka šī vienotība ir tāda, kāda nav bijusi nekad. Un tas, ka bruņojums tiek koncentrēts un kā pirmie, kas to spēja visātrāk un tā ļoti ātri to pārsviest un izvietot, tās ir, un tās spējas ir Amerikas Savienotajām valstīm. Un no šīm četrām kaujas grupām, kuras ir izvietotas trijās Baltijas valstīs un Polijā pēc 2016. Gada Varšavas NATO samita, tad tieši Polijā Amerikas Savienotās valstis ir kā ietvara nācija, tad vadošā valsts šai kaujas grupai. Līdz ar to tad arī viņi izvērtē un dara visu to, kā viņi redz to situāciju, un ja tas ir nepieciešams, tad tas ir nepieciešams, un nevajag aizmirst arī to ļoti bieži, bet šobrīd tas nekam sāk jau tādā militārās lietās iedziļināties, kas starp šo teritoriju Kaļiņingradu un Baltkrievi ir šis tā saucamais soli koridors, kurš nav ļoti plašs, un tāpēc tas tie plāni, kādi varbūt kādai citai valsti ir, ka tas ir kā liekums šo atbalstu no NATO dalībvalstīm, tāpēc tas ir ļoti būtiski, lai šeit būtu šie spēku koncentrācija arī Polijas teritorijā, un šo spēku tiek papildus izvietot arī mums, arī Kanādas valdība ir pieņēmusi jau paši valdību sūtīt palīgu spēks, un Kanāda ir mūsu kaujas grupas šī vadošā valsts, un līdz ar to valsts jau šobrīd ir darījuši un dara ļoti daudz, kā tā kā un tiešām lūgums un aicinājums izvērtēt šādas informācijas patiesumu un mērķi, kāpēc tādi tiek ievadīt. Un tas ir tas, kas, kā es teicu, mūsdienu tehnoloģijas ir labas lietas, bet no viņām vienmēr ir jāskatās dažādāk. Nu, kā medaļā ir divas puses, jā, un nu tad bieži arī izmantoju šo teicienu, kā jūs minējat par šiem konspirācijas teorijām, bet tas teiciens, man liekas, bieži parāda to būtību, kā tas var būt. Tad no vienas puses vienu cilvēku sauc par spiegu, no otras puses viņš ir izlūks. Un šī gadījumā tas ir tas stāsts. Un tāpēc par mūsu valsts drošību
mums pašiem ir jārūpējās, un šobrīd mēs kopā ar mūsu sabiedrotajiem esam drošībā. Paldies milzīgs par šo sarunu, patiesībā daudz atbilžu uz daudziem neskaidriem jautājumiem, sekojam līdzi, kas notiek, un kā mēs sakam, šauj garām. Nu, jaktai būtu, droši vien, kaut kā tā. Un nemēslojam mežā. Nemēslojam mežā, jā. Paldies milzīgs, Raimond. Nemēslojam mežā, man liekas, tas ir svarīgi, un es domāju, aicinām kļūt par medniekiem, mīlēt savu zemi, aicinām Aicinām cilvēkus, kuri izvēlās varbūt šajā brīdī līdzīgi kā 14. Gadā ļoti daudz cilvēku izvēlējās iegūtu zināšanas, kā aizstāvēt mūsu valsti, tad lūdzu arī tā iespēja, kā vienmēr pastāv, un es ceru, ka šī sadarbības starp medniekiem un aizsardzības ministriju un bruņotiem spēkiem tikai izvērsīsies un attīstīsies, un kopā mēs ticam, ka mēs esam aizsargāti un darīsim to, lai mēs tā vienmēr būtu. Paldies milzīgs par sarunu. Paldies par sarunu. Sakojam līdzi, kas notiek. Ņemamies nost. Masts beidzies.